Žvīgurs sēdz valdu, valdus no kreisā stūra pāri žvīguram ar sodu iemet. Un faktiski tā bija tāda paaudžu maiņa, domāju, tajā brīdī. Tas galvenais, ar kur man asociējās mans uzvārds, tas ir numurs 10, un viņš praktiski, es viņu sāku ar viņu, teiksim, viņš laimīgs kļūt tad, kad es sāku spēlēt izlasēt 10. numuru, kad, un tieši tad, kad Sergejs Belovs beidza savas aktīvās gaitas, un viņš jau bija, man liekas, 36 gadu vecumā beidza, un aizgāja kā labākais, tā kā tad, kad es uzņēmos to 10. numuru, zinām atbildību, un tad arī es sāku spēlēt VFA 10. numuru. Es viņu paņēmu tajā laikā, saucās Mēsaru komanda, vai Mēsaru komanda, jo tad jau bija redzams viņa talanta iezīmes. Toreiz VFA basketbola līmenis bija diezgan pašvaks, tāpēc, kad viņi spēlēja pirmā līgā, tur pa vidu praktiski motivācijas sportiskās nebija liela, jā, un līdz ar to tad arī bija vietā šīs varbūt ārpus dzīve vairāk, jā, un līdz ar to, teiksim, tās sportiskie rezultāti nevarēja būt. Tad, kad mēs vasāli, teiksim, tādu plējā dienācam VFA, tad tiešām tā motivācija bija augsta un gribējās sasniegt liels rezultāts, un to mēs arī izdarījām. Un tad mēs tā pie sevs nospriedām, kad tik līdz mēs iekļosim sastāvā un noteiksim kaut ko, ka šo dedarsienu izbeigsim un būs tā kā, teiksim, normālā civilizētā komandā, nevis, teiksim, tā kā kaut kādā armijas bataljonā. Viņš ir personība laukumā, ārpus laukumu, un viņš nekad nesamierinās ar pelēcību. Agrā bērnībā es biju diezgan motivēts ar kaut kādiem sasniegumiem. Man bija nodarbošanās, es līmēju visādas sporta bildītes un praktiski interesējos visu notiekošo pasauli, cik nu tad varēja pie tās informācijas kļūt. Un es vienmēr es kaut kā zemapziņā ticējis, ka man būs liela panākuma. Bet tajā pašā brīdī, ja, teiksim, no malas skatoties, viņi nebija reāli. Ja. Bet soli pa solim šie sapiņi piepildījās un teiksim, es pat savās dienas grāmatās biju rakstīts, kur un kad man jābrauc uz Eiropas un pasaules čempionātiem. Un pašķirstot tos arī viņi piepildījās. Ja viņa domas netiek uzklausītas bieži vien, tas nokļuva arī tāda, nu, viņa uztverē negatīvu cilvēku kategorijā. Šeit pārvērtību laikos mums vajag stiprus kateņus. Man bērnība bija ļoti raiba. Es domāju, parasti pēc tik raibām bērnībām parasti nekad dzīve nevar izsisties, bet, nu, Dievs stāvējis man blakām ir, un tais brīžās, kad bijis grūti, ir kaut kā novirzīts pareizo virzienā. Nu, bijis, es mācījos daudzās skolās, man pat metu šārā no daudzām, bet kaut kā tā galvenā doma, teiksim, kā es to darīju, cik lielā mērā es darīju, teiksim, tos, varbūt tos sliktos darbs nebija varbūt tik labi izanalizēt, un līdz ar to varbūt skolotāji neiedziļinājās mani, un jau bija man uzlikts tāds zīmoks, ka es domāju, tas bija arī lielākoties visiem, kas bija aktīvāk, agresīvāk. Tā ir mūsu dzīvē, kurš kaut ko dara, tam visvairāk tiek. Tagad jau bija tā, vai tā kā vīrs, tā jau bija tā kā tāds puisis tikai. No kādiem gadiem, teiksim, 13-15, es paliku dzīvot ar vecumāti, līdz ar to skaidrs, ka daudzināt vecumātē, teiksim, zājām, tas nav tik vienkārši. Kas tad un kā ir? Mēs vārdu nepārmainījām, nebija jābarīt ne kaut ko. Mēs tā sapratamies, tā kā es nezinu. Ļoti šodien analizējot to, kāda bija bērnība, un analizēt situācijas, teiksim, šodien, ja, es domāju, praktiski nebija iespējams vispār tāda
tādam kā man, teiksim, reāli izdzīvot. Visas spēles, ko viņi spēlēja, man bija jāiet līdz kā kādam ģenerālim. Tu nāk, Sopi, tu nāc. Tieši grūtajā brīdī, kad bija vajadzīgs man tas atbalsts, viņš bija, un viņš bija ļoti liels, un līdz ar to praktiski tas krīzes periods, kas ir visiem pusaudžiem, gāja secina, un es iegāju šajā dzīvē. Viņa patika, ka es aplaudēju, un pēc tam viņš pasi, nu kā es to spēlēju? Jā, es teicu, tu tā un tā tev bija, tu tā labāk, ne, bet tu gan labi spēlēji. Izlasē bija tomēr tāda spilga talanta atlases, kuriem bija, bija viena doma, kā izdzīvot. Vienalga. Nevienam neinteresēja, teiksim, rezultāts, komandas. Primārais bija, tad kā tu nospēlēsi izlasē. Gomez cilvēkais, ir ko bliks. Problēma bija psiholoģiska, un nebija gatava psiholoģiski. Šādā līmenī viņam bija grūti uzreiz iziet laukumā un sajusties tā, kā viņam vajadzētu justies. Pirmkārt, viņš teica, ka tu esi labākais Eiropā. Pirms mēs satikāmies, un ka tu varu kļūt par tādu. Iedeva pārliecību. Otrs, viņš man iedeva psiholoģiju, kā man jāgatavojas spēlēm, kā man jātrenējās, kāda man jābūt ir attieksme pret visām lietām. Nu, šīs lietas man tik strauji pacēla, ka es arī kļuvu par to Eiropas labāko. Nu, pašam on tā krāna zakončila? Mne kāžas, pa atnoj prastai pričini. Ja toreiz Valdim būtu bijis iespēja spēlēt Nacionālajā basketbola asociācijā, tad viņš to noteikti arī izdarītu. Spēlēt vēl ilgi un būtu interesanti to redzēt. I mne lično bylo by očin interesno uvidēt, kāk by on smog tam igrāt. Cilvēks, kas sasniedz ļoti augsts mērķis, tad arī motivācija bišķiņ, teiksim, treniņos zūd un pārējās lietās, tā kā. Tieši tajā brīdī bija vajadzīgs cilvēks, ar kuru varētu konsultēties un kas man varētu nolikt pareizā vietā. Laukumā Valters vienmēr atroda oriģināls risinājums, ka pat vērojot spēli televīzijā, tu nekad tiem nespēj izsekot. Tas arī ir tas galvenais, kas viņa atšķir no citiem spēlētājiem. Līdz izlasēju, es, teiksim, alkoholu bija diezgan mazliet, vai šampaniešu veidā varbūt kaut kādā. Bet tikai es kļuvu izlasē, jā, tad praktiski es sāku saprast, ka man ir kaut kas vēl jāiemācās darīt, lai es spēlētu, jā. Jo toreiz tas tā bija, un tas bija gadiem ilgi tradīcijas, jā. Katrā gadījumā, tad es sapratu, ka es varu arī iedzert. Nu, tad tas varbūt viens no tiem brīžiem bija, kad es pats centos no tā attālināties, bet kaut kā tā pierašana, ja tomēr viņi tā velk līdzi, jā. Un tu nevarēji pateikt ne un aiziet, tad tu nebūtu izlasē. Viņi rakstīja tehniskos protokols, jā, un tad es neatceros, kuros gados tas bija, kur vai spēlē, vai bija vēl augstākā līgā, vai nebija, bet tieši rakstīja mūsu spēles. Valdis ļoti interesējas par saviem tehniskajiem rādītājiem, tā kā viņš ļoti gribēja zināt, kādi tie ir, un vienmēr bija ātri jāsaskaita, un procenti jāsareiķina turpat uz vietas, un viņš ļoti pārdzīvo, ka vēl nebija, un tad viņš teica, ka viņš pats saskaitīs, un nu, tā mums iznāca arī iepazīties. Šitās mums neatceros, šitās. Nē, bet šitās mums neatceros. Švaini jau akal, pa mājasdarbu neizdarīšanu bišķi mums palamājāmas divas. To viņš vien kā sāk. Un... Trauki jāmazgā. Suns jāizved ārā. Nu, tev tā kā... Vienīgais viņš mums te palicis, tad viņš mums te regulē. Māma mums jau retvars kaut ko var pateikt. Te viņiem ir tas lielāks tas spēks, ja, ka tie bērni arī tā
vairāk tomēr virzās uz to, nevis uz tām manām kaut kādām tādām, nu, var teikt, tādām sievišķīgākām padarīšanām vai kaut kādām tādām ģimenes tradīcijām vai nu tas drusciņi atkrīt, ja to saiknes drusku esmu pazaudējusi. Viņam nebija tas lielo cīņu par izdzīvošanu, viņam ir pilnīgi citādāk, jā, bet skaidrs, kad, teiksim, to pieredzi, ko es esmu iegūlis, es cenšos viņam nodot. Es nezinu, cik daudz viņi to uzņem, jā, cik daudz tas viņiem būs vajadzīgs. Katrā gadījumā, es domāju, ka viņi paliks lielāk, tad viņi to sapratīs. Būtu ļoti interesanti pavērot, kā viņš spēlēs, ja. Tad varētu arī viņu pakariģēt višķiņu. Vienalga, kurš bērns basketbols var izaugt par labu meistaru, bet viņam ir jāatklāja talants un viņš ir jātrenē ļoti rūpīgi. Un viņi ir uztrenēt par ļoti labu klases basketbolistu. Pats pa sevi, tāpēc, ka mēs esam basketbolisti, es domāju vēl plus tas, ka tiešām mums viens asins, mums lieliski saprašanās uz laukumiem kaut kādu. Jo es zinu jau, kur viņš piespēldos un jau var atrast to pareizo vietu uz laukumu. Vajadzīgs cilvēks blakām, kur zināmā veidā ir pakonsultēties, ko darīt. Tas nav jābūt trenerim, bet viņš var būt kā konsultants, treners, tev personīgai, teiksim, sagatavošanas programmās, tās psiholoģiskās sagatavošanas programmās. Ir vajadzīgs un viņiem būs vajadzīgs. Un es domāju, ka es viņiem varētu daudz palīdzēt šajā jomā. Vienmēr viņš man kaut ko pasaka. Vienmēr viņš teica, ka tu neesi pilnīgi sagatavojis šitai spēlē iepriekšējai. Ka viņš jau vienmēr tā saka. Jā. Vienmēr. Jā. Ka tā bija, kad slikti nospēlēt. Nē, nu bija spēle, kad viņš sapaviņš pasaulē. Nu, malacis tu esi, jā. Mājās viena lieta, es tādu izveidojos, tas ir visu laiku cīņa. Kaut kā, nu, pieņemsim, spēlējam mājās, teiksim, basketbolu. Visi cīnās par uzvaru, jā, teiksim, ejam braukt ar kartiņiem, visi grib uzvarēt. Ejam spēlēt bowlingu, gribam visu uzvarēt. Tā kā dzīvē, tā arī šeit mājās, es vienmēr gribu uzturēt tādu cīņu spari. Starp mums vienalga, ko darot, jā, teiksim, skatoties sporta sacensību, skatoties Formulu 1, jā, es skatoties vēl kādu citu interesantu, jā, vienmēr, lai būtu šis azarts, jā, un ja šis azarts būs katram no viņiem, es domāju, kad tad arī viņiem būs azarts dzīvē. Viņš pasmāk jau. Zinot, kas viņš. Skatījot uz saunu, tas aizgāja garām. Kurš? Tu? Jautājums, cik tev daudz patīk? Cik tev ir azarts uz kaut ko, jā? Nevar būt uz visu azarts, bet azartam jābūt. Bez azarts grūti ir dzīvot. Nu dariet to, ko jums liek! Kāpēc jūs dariet to, ko jūs nemākat darīt? Board, motion, no standing! Aļāram jāiemet! Nebija variants 3 pret 2 jāiemet! Šīmēr! Plus viens, apsies, uzsies, plus viens, kā zaļi, plus viens. Laika gaitā, ko es arī teicu, ka nebija treneris, jā, es ļoti daudz iemācījos par to, ka, teiksim, ka psiholoģija gan ir galvenā visu sfēru. No kā var, teiksim, ir treneris, ir basketbolists vispār izaugt. Ja tu nezini psiholoģiju, tad tu nekad nebūs liels sportists vai liels cilvēks. Mūsu komandā spēlētāji tā kā brīvdomātāji un, teiksim, Valds ir ideāls treneris tādiem cilvēkiem. Es, piemēram, varu teikt, Valdi, zini, es šodien snogurs nespēlēšu, es esmu labi vecīti. Un viņš zinās, ka es pēc tam nākšā spēlēt divi tik atstrādāšu to. Nav viegli. Nav viegli sadzīvot. Un otrs puses arī man arī tas raksturs nav nekāds vieglais, un tad mēs tā pastrīdamies, bet beigās mēs atrodam to, ko apsaucē. Speciāli tas šeit tad ejos konfliktiem, lai sāsinātu situāciju, lai varētu, teiksim, kaut kādu, teiksim, to situāciju izmainīt, bet, principā, sapratni mums ir labi. Nu, viņš nekaunīgs, tas ir kā tagad ir, tā viņš tad ir un tā viņš visu laiku ir. Nu, skaties, tāds jaunietis ar tādām kuplām, smukām ūsām,
Neko gariem matiem, tādiem patizlām īsām biksītēm, tagad kā skatās tos ierakstus. Nu šāvi iekšā tos truļņīgs, tik aiziet un tik šāvi, nu. Varētu mazliek mierīgāks būt tāds, nu savāktāks, nu pārāk. Nu daudz maz tā rieģē, tā pārāk trakus tam pilūtas, kļūtas, kļūdās komandu vai kas tur kaut kas neveicās vai kas. Tad viši nosārtākam būtu. Man pat godīgi sakot, labāk patīk trenēt nekā vadīt komandu. Vadīt komandu tas ir jau diezgan smags darbs un praktiski viņš ir diezgan neatalgots tik daudz, cik viņu vajadzētu. Jo. Ja praktiski tev jāuzņemas pilnīgi atbildība par komandu, tāpēc tas teiciens ir uzvar komandu un zaudē treneris, tas ir reāli. Bet šobrīd situācija tā, ka nav treneri tādu, kas varētu vadīt šādu komandu, un tāpēc es šai brīdī uzņemos. Atkāpties mums nav kur. Arī mūsu spēlētājiem ap psiholoģiju nav viss kārtībā. Nē! Vai cik tas brīn, varbūt izskanēs brīnumaini, bet... Mēs tikām jau norakstīt, ja jāstās reāli uz dzīvi. Nu, ejiet prom, es nerunāšu ar jums. Nu, ko, sevišķi daudz uztraukties. Un skaidrs, ka laika gaitā strādājot, veidot skolu, ja, bija nepieciešams vairākas lietas, līga izveidošanas un tā tālāk. Un tāpēc arī šeis, netieši šais jautājumos es tā ievilkts, ka praktiski no viņiem izpīties nevar. Kaut gan es likšu ļoti lielu uzsvaru nākošos gados, kā no tā basketbola atpiņķerēties. Gribētu iemācīties, dot tādas piespēles, kāds viņš fantastiskas dod. Arī tā gribu, ka man būtu kāds kā viņam. Gara viņu nevajag runāt, viņam ļoti īsti, viņš ļoti ātri uztver visu to, ko gribu. Tas, kas gar runā, to tad viņš jau sevišķi daudz vairāk neņem. Bet īsti konkrēti pateikt, un viņš ātri uztver un cauri, un tad viņš jau... Nu, Latvijas čempionātam viņš ir piedzīmes, bet viņam arī jādzīvo, jāizdzīvo. Kamēr šeit nebūs 4-5 komandas finansiāli stipras, tikmēr skatītāji nenāks. Ir jābūt savām pilsētām, saviem skatītājiem, savām tradīcijām un labām sporta zālēm. Tajā sportā, tajā būtībā, tajā spēlē, tajā mačā, tajā čempionātā, tajā līgā, tajā komandā, vienmēr ieraug to pašu galveno. To pašu dziļumā, ko daudz pārbrauc pa virsu un nepamana. Tā ir tā īpašība, kas arī ļauj viņam būt par labāko treneru Latvijā. Ja šeit puiši aktīvi trenējas, tad viņam vajag aktīvas spēles un aktīvu starptautisko spēļu kalendāru, nevis iekšējo. Ir vajadzīgs iekšējs, ir vajadzīgs starptautiskais, un šis kopējais miks var tikai izveidot labas komandas, labas spēlētājs un beigās arī nokomplektēt labu Latvijas nacionālo izlasi. Tikai tas ir tas attīstības ceļš un ne cits. Visādā ziņā talantīgs cilvēks vienā vārdā varētu pateikt revolucionārs. Es ticu, ka pēc 3-4 gadiem būs Latvijas izlase, kurā spēlēs tikai latvieši un būs konkrēti spējīgi Eiropā. To es jau tagad redzu. Un es šo lietu tomēr nobeigšu līdz galam, neatkarīgi, kā man tur beigs, kā man ies dzīvi tālākā. Teiksim, kaut vai no šie gadi, kas ir pavadīti jaunatnes basketbolā, ir jau diezgan liels basketbola pulciņš, kas varētu jau tuvākos gadus spēlēt ļoti labi. Un šo darbu, ko ir ielikts, es negribētu vienkārši vēja aizlaist. Tā kā vēl šai basketbolā kaut kas jāizdara. Mums nav labi treneri, un tas, ka viņš šodien apspēlē mani, kaut ar mani sāpīgi, mani jāpriecējas, ka mans audzeknis ir pārspējis savu skolotāju, un tā tam arī vajag būt. Pārliecināt mani var cilvēkiem, kuriem ir tiešām normāla argumentācija, bet nevis, teiksim, ir emocijas vai kas. Es domāju, man pārliecināt var vienalga kurš, kuram tāda stratēģija vai kuram tāda... Teiksim, domāšana ir daudz pozitīvāk nekā man tādī brīdīs, un neesmu dievs, un es nezinu, kā varētu visu izdzīt. Man ir vajadzīgi apkārt gudri cilvēki. Mēs esam profesionāļi, kas palīdz viens otram, un es domāju, ka mēs augam kopā ar treneru, treneru savu kopā ar mums. Es uzskatu tā, ka vīrietis 50, 60, 70, 80 gadi ir sev jāuztur labā fiziskā formā. Ja tu sev neuzturies, tad nav vērts dzīvot. Ļoti talantīgs un kā visi talantīgiem, ar ļoti īpatnēju pieeja visiem jautājumiem. Viņš gribēja sev pierādīt, apliecināt, un tas dažreiz nāca arī ar sāpēm. Man nebūtu pamata būt neapmierinātam. Tas tā ir bijis, un es jau atpakaļ atņemt nevaru. Un katrā gadījumā, tanī vietā, kur es esmu šodien, es domāju, ka
kad ir izdarīts liels darbs. Kam daudz dots, no tā daudz prasa. Es centīšos, lai arī nākamie 40 gadi būtu priekš maniem ļoti interesanti. Nu, lai viņam vēl būtu panākumi, visakš vēl ir jauns. Vai Valdim ir ēnas puses? Jā, saulainā dienā no ūsām krīt ēna. Vēlāk viņš vārds paliek vēsturē. Tiksim, tie cilvēki, kas stāv aiz borta viņa, viņš neatcerēs jau pēc pusgada.